Jauno spēlētāju izvēle Ziemeļamerikas profesionālajās līgās pašiem atlētiem un viņu ģimenēm ir patiesi īpašs un neizmirstams notikums. Kitija Laksa, vēl studējot ASV Dienvidfloridas universitātē, apliecināja sevi kā vienu no sieviešu NBA drafta cienīgām basketbolistēm. 2018. gadā gūtā ceļgala trauma un rehabilitācijas process lika atsaukt Kitijai savu kandidatūru no pērnā drafta. Šo sezonu atgriežoties laukumā, Laksa joprojām atradās augstu drafta prognozēs. Tas lika cerēt, ka Kitiju kopā ar ģimeni uzaicinās uz Ņujorku, kur ik gadu notiek sieviešu NBA drafts. Diemžēl koronavīrusa pandēmija kardināli ietekmēja sporta pasauli un jauno zvaigžņu izvēles ceremonija norisinājās attālināti. Tā visu dienu bija tāda nedēļas tāda saspringta, visi tādi uzvilkušies, kaut ko ne to viens otram negribas pateikt, jo tik daudz nezināmā, kāds viss notiks. Man jautā, kā viss no... Es nezinu, nekad virtuāli drafts nav bijis. Pat arī atceros, ka nu, kāds varēja kaut ko tiešām nepareizi īziņu uzrakstīt, un vienkārši viss būtu eksplozija, ka nu, kā tu iedomājies, man tagad var teikt kaut ko uzbāstīt. Pat tā nāks pagāja visam mierīgi, visi mēs sēdējām, pasmējāmies, uzfilmējām kādu video, kādu selfiju uztaisījām un gaidījām to tās pirmās kārtas beigas, uz ko tā arī visi cerējām. With the 11th pick in the 2020 WNBA draft, the Seattle Storm select Kitija Laksa. Asariņi varbūt, nē, varbūt arī izvēk tādi, nu, it kā prieka kāds tāds nedaudz mitrumiņš acīs bija, bet tā tas bija vēls un bijām ilgi gaidījuši un tajā brīdī, kad arī ilgi uz to bija iets un tomēr pagājušais gads kāds izvērtās un tā, ka viss tiešām nebija gājis tā glūdi un viegli man nebija nācis un tas tiešām tāds patīkams notikums ne tikai man, bet visai ģimenei, jo bez viņiem un bez visu tā atbalstu un visu, ko viņi ir mans laba darījuši un ziedojuši un palīdzējuši, tas nebūtu iespējams, lai gan tas vārds uz tā ekrāna un visur apkārt ir manējais, tas galīgi nenozīmē, ka esmu tā, kas ir varbūt pašu lielāko darbu ielikusi. Labdien, labrīt, labvakar! Vēsturiskajā 18. aprīļa agrā rītā Kitija Laksa kļuva par Ziemeļamerikas līgā visaugstāk draftēto Latvijas basketbolisti. Kā uzsver pati Kitija, tad apziņa par notikšo vēl tikai veidojas. Tiesības uz Kitiju pieteica viena no sieviešu NBA spēcīgākajām komandām – Seattle Storm. Ja godīgi, tad man liekas vēl līdz galam, tad nav tas viss aizgājis tā pilnībā. It kā tu to apzinies, tu zini, kāda spēlētāja tur ir, tu zini, kā ko varētu sagaidīt. Bet tāpat laikā nevar būt, kad es tur tomēr esmu nokļuvusi. Bet tas prieks ir tiešām citos līmeņos, citos toņos, kāds tas ir iepriekš manīts. Bet tāpat laikā, domāju, pie zemes esmu pietiekami nosēdusies un tur arī palikusi, lai saprastu to, ka nu, nekas jau nav beidzies, tas ir tikai un vienīgi sākums. Un Seattle ir tā komanda, kas man iedos iespēju sev pierādīt, lai es tiešām varētu nokļūt tajā līgā un pierādīt sev, kad es tur iederos. Pirmā doma īstenībā nav par sevi, bet drīzāk par to, ka varbūt būs kāda meitene, kas pastīsies man un sapņos augstāk un tālāk un tieksies uz lielākiem mērķiem nekā Latvijas basketbola līga. Jo, nu, tomēr arī tikpat labi eiropiešiem, nav tās tikai Latvija, nav tik daudz to eiropiešu, kas tiek draftēti. Un tas ceļš, kā es tur nokļuvu, arī ir tāds diezgan ne tas vienkāršākais, izejot cauri tam koledžas basketbolam, atgriežoties atpakaļ Latvijā, uzspēlēt Latvijas līgā un pēc tam vēl Eirolīgā. Tas, man liekas, tiešām pavar to skatu, ka nu, ir jāsapņo un ir jādara un ka tas viss ir iespējams. Cik tu vispār klātienē esi redzējis WNBA spēles? Tieši nevien klātienē. Sanāk, pirmā spēle, kur tu spēlēsi, tā būs to pirmā spēle, kur tu klātienē arī redzēsi.
Protams, klātienē esmu skatījusies fināls kaut vai pēdējos šī gada iepriekšējās spēles, kaut vai YouTube iečikavojis, kad bija sīkāk dažādas spēlētājas, bet tā klātienē nekad nav izdevies. Laksas ģimenes vārds Latvijas basketbolā ir ar svaru, tāpēc ģimenes plecs ir būtiskākais virzītājspēks Kitijas karjerā. Tas ir tikai sākums. Ja, tas ir tikai sākums, vēl tiks ieguldīts, notiek liels darbs, lai tu būtu un lai tu spēlētu un lai mēs ar viņu lepotos. Vai solīt pa solītam ies tālāk un lai sasniegt ko citus. Kitijus siet braukt šozonu neplāno, jo ir pārāk daudz nezināmo par to, kad sievieši NBA varētu uzsākt sezonu. Sarunās ar klubu uzsvars ir uz 2021. gadu. Manuprāt, viss ir iespējams, man par to šaubas gluži nekad nav bijušas. Un zināju, ka ar savu darbu ētiku varēšu sasniegt augstas virsnotnes, lai gan tas ir tikai drafts, lai gan tā ir tikai, tā teikt, izvēle, kas man tika sniegta. Nu, galvenais jau tālākais ir nokļūt komandā, izcīnīt savu vietu zem saulītes. Un esmu diezgan motivēta un noskaņot, diezgan kaujinies, lai to arī tālāk izdarītu. Tiekamies vēlāk!